Labdien! Te Andris Bērziņš. Jums labi pazīstamais vai netik ļoti pazīstamais dzejnieks. Un es jūs traucēju sakarā ar to, ka pagājušajā gadā man ir iznācis dzejas krājums pieaugušiem ar nosaukumu Būt dumpiniekam kļūst aizvien grūtāk. Kā labi zināms, mūsdienās principā viss, kas bijis iepriekš varbūt neizgudrots, jau ir izgudrots. Lielākoties visi pagrīdes metāla žanri jau kļuvuši par mainstreamu. IT sfērā arī, teiksim tā, ir dažādas open source lietas, kas jau kļuvuši par standartu. Un, respektīvi, tā vien liekas, ka pasaule ir kļuvusi par maziņu vietu un vairāk viņā nav vietas pārsteigumam. Un es jums nolasīšu dažus dzejoļus no šī krājuma, lai jums rastos labāks iespējas par to, kas jūs sagaida. Nesen man gadījās lasīt kultūrvēsturisku pētījumu, kurā novēroju 2 dižu dzejnieku saraksti. Un šajā gadījumā tie bija mums labi pazīstamais Imants Ziedonis un Ojārs Vācietis. Saraksti. Imants Ziedonis, Ojārs Vācietis. Labi, ka es viņus nesastāpu. No tām vēstulēm negantām mācoties, es tiem vīriem būtu par knapu. It kā cilvēks mīš tā kā lācītis, bet tas ielien naktī kapā. Steidzīgi tev projām vācoties, pirms velns tev rokā dabū. Varbūt nebija viņš vācietis, varbūt laba tam bija daba, bet ir labāk no vēstulēm mācīties, kaut kas dvešturta kā no kapa. Man ir tādi dzejoļi, kurus es ar vieglu ironiju dēvēju par politisko pasūtījumu dzeju. Patiesība ir tāda, ka neviens man neko nav pasūtījis. Vienkārši dzeja ir par politiskām tēmām, par kurām reizēm dzejniekam ir grēks neporinizēt. Politiskā pasūtījuma dzeja 2. Kaut zeltu viņi solīja, vien asakas man nolīja. Kāds velns ir visas zivis rīs, ar asakām man virsū plijās. Lai ko man viņi solīja, vien asakas man nolīja. Tās zivis, kuras dzelmēsiet, ar asakām jūs atstājiet. Kā viņas kaut kas kopā tur, tās asakas tā paliek kur. Gan zivs teica, nav tas nekas, ja vairāk nav mums asakas. Tās asāks vilnis driskās triec, to asakas tām neaiztiec. Un šis te ir mazs cikls, kurā mazliet paironizēja pats par sevi. Dzejnieks. Dievs, kad dzirksti dalīja, manējā tad salija. Tagad vien, kad vulkāns kuras, sprakšķ uz bis un sprakšķ uz urrā. Klusiņā pusnaktī zvaigznes es kalu, zvaigznes, kas izgaismo jūru. Zvaigžņu gaismā to teiksmē no salu, pat bez iztēles būru. Uznāca vējš spēš un nopūta sveces, tumsā es dziļā vien kāpu. Pirms vēl kāds kaut ko sāks redzēt, kaļu, bet pirkstiem vien trāpu. No vēja šī vien muļķi vaid, bet es no torņa leip gāžos. Un dievam virsū muļķībām es apcerīgi bāžos. Es zinu visu, tā kā muļķi visu zina. Tā gudrie zina, ka zinu vien visam vārdu. Kas saula rītos aizdedzina un vakarā met visu viņas sārtā. Bet pierakstīt to mēģinu un neizdodas. Vēl nav izdomāts tam vārda. Bet pirms vēl kaut kas pat vēl rodas, es mēģinu ar nezināmu vārdu pārdot. Šis mazais dzejprozas minicikls savukārt ir par, varbūt jūs kādreiz sapratīsiet par ko, ja arī nesapratīsiet, tad vismaz jums būs bijis aizraujoši, un tas laikam arī ir dzejas uzdevums. Zvejnieks. Vīs zvejnieks mezglos tīklus, tas ir viņa burvju brīnums. Neviena sudraba zivs caur viņiem nekad neizspruks, bet augšu pupē karaļpilī burvju, raganas ar karaļiem par troni, sāk cīņu mūžīgu, un beigās pils tā bruks, un lejapkritīs karogi. Ar viņiem upes dzelmē zivs spēlēsies, līdz tīkls tās gūstīs. Kad pienāk pusnakts pilnmēnesis, tā zvejniekam aug ilkņi. Viņš iegaudojas mēnesī,
kā spalgu baisu dziesmu dziedātu. Kad naktī burvji saglo vilkačus, tie jāja līdz iejāja Elles vārtos. Kad pienāk diena, visi vilkači slēpjas važas sudraba un atkal ļaudies pārtop. Kad ļaudis sačukstas, tiem prātā runas nelāgas. Tam zvejniekam ir savs tīkli vienmēr, pat ja zivis viņos čum un muču. Midasa dēls. Ceļnieks iet, lāstu savāda tas nezdams. Izraidīs no pilsētas. Nonāk pilsētā tas pirmajā, tur visi akli. Taču arī tās nav viņa mājas, viņš ir tikai viņiem neredzams. Ceļnieks ir slēpis rokas cimdos, kuri tagad ir no zelta. Ceļnieks ir tālāk pilsētā no zelta, kurā kļūst viņš parasts. Skaries, neskaries, neviens to beigās nepamana. Tev jāatrod vien pilsēta ir, kurā esi parasts ceļinieka. Tāds būs reiz beidzot tavas mājas. Un šis te cikls ir par grāmatniekiem un grāmatām. Par ko tad citu? Taureņa mednieki, pirmā daļa. Taureņi salēdušies manos plauktos. Ik pa laikam savicina spārnus, ielidošie atlido atpakaļ un atkal taureņi lido. Raksti to raibajos spārnos, raksti visos to daudzajos spārnos. Noslēpumi glabājās klusām un uzkrājās, 100 miljonus raiba tauriņu spārnos. Sēdies tauriņu mugurā, reizes aizveidušos projām pavisam, regulārs izbeidzējis no pasaules cietuma. Šeit esmu tikai uz mirkli. Otrā daļa. Mēs satikāmies reiz 2 rūdīti tauriņu mednieki. Atrādījām viens otram tauriņus. Izrādās, daži bija tie paši. Viņi vienmēr ir tie paši. Trešā daļa. Izrādījās, ka tur tikai rudens lapas čabēja, viegli saules iekrāsots. Vējš viņas bija atzinis arī uz mūsu pagauniem. Kaut kas nedzīvs, ko vējš tikai savicināja, varbūt piedraudot, ka tāds var kļūt, ja puš taurens pārāk paviršiņā raugoties. Ceturtā daļa. It kā stikla kārbiņa, kurā taureņi virpuļo, it kā ieslodzīti, taču patiesībā palaista vējā, un ar vēju nekad neko nevar zināt. Neviens tagad nezina, kur taurens nosēdīsies, pirms lidos atpakaļ uz savām mājām. Piektā daļa. Es jau neapjautu, ka biju to noķēris. Es jau neapjautu, ka starp rudens čaukstošām lapām nomuskējies, kā slēptos no kāda, bija paslēpies viens taurenis. Tagad man jāatklāj, tas ir kā noslēpums, lai jūs zinātu, starp čaukstošām lapām, kur meklēt, kā skatīties, ir rudens čaukstošās lapās taureņi ir. Sastāvdaļa. Kā veca kundzīte parkā aplipusi ar miljonus baložiem aprūpējumiem, tā arī turreiz būsi taureņiem aplips tā, ka vairs tevis paši nepamanīt. Taču, jo vairāk tev viņi būs, jo tu vairāk vēlēsies, lai tie pārlido citur brīvi. Dažreiz ir nepieciešams palikt mazliet ķecerīgam, lai kļūtu mazliet svētāks. Ķecerīgās vārsmas. Pirmā daļa. Prātā ienāk pieminēt, ka dienas senās, dienas, kuras atpakaļojas dzenamas pat nenāk. Atceros vienmēr, ka pakaļ man ar krustu, vēl joprojām dzenās velns, lai kuras arī nepazustu. Slepas kreisā roka labu dara slepeni no labās, velns to gaismā ceļ kā plātīšanās, krustā piesit abas. Ceļā sasistais ir gadījies un talkā nāk tam samārietis, velns jau teica, mums velni ir, un tāpēc nevajag, un mums jau pietiek. Tiklīdz tā vai savādākas paceļu, kad galvu, velns ir gatavs atbraukt iekraut pat no balviem. Pietiek ienākt baznīcā, lai noskaitītu tēvu reizi, velns jau kliedz un auro nepareizi, tas un greizi. Laust, kad gribu dievmaizi un vīnu dzertes, velns jau spiedz, kas alkoholiķim ļauj iekšā sperties. Nezinu nevienu labu darbu, kuru nebūtu man bailes darīt. Kaut kur sārtam ir priekš manis sakrauti jau zari. Prātā ienāk pieminēt, ka dienas senās, dienas, kuras atpakaļojas dzenamas pat nenāk. Atceros vienmēr, ka pakaļ man ar krustu, vēl joprojām dzenās velns, lai kuras arī nepazustu. Ķecerīgās vārsmas. 2. No kapa esmu bēdzis un vairāk neatgriezies, un velns kļūst ļoti bēdīgs, kad puķis kapu piezied. Tas pokcaurumos spraudiet un svaigus vienmēr grieziet. Lai velns kaut skumji gaudo, par jaunu kapslai pieziet. Un tad, kad mājās nāksiet un prom no mājām iesiet, jūs atceraties, viesi,
no rīts pat debesīm un vakar zvaigznēm klāt. Šai pasaulē tas piesiets, un dzīves nevienam kapam it nekad tas nebūs piesiets. Ap šo laiku jums jau vajadzētu būt pieradušiem, ka no manis ir iespējams sagaidīt visādas blēņas. Tad nu var pieņemt, ka šis te jums nebūs nekāds pārsteigums. Dzejols bez nosaukuma. Kur klanās pulka, klanās pulki. Tur ganās tulki, ganām pulkam. Tie sapņus tulko, vīnu malko un praviešu drānas spožas valkā. Kur gana pulkus, ganām pulkus. Tur pakaļ dzenās ganu pulki. Es nezinu, kā šo lai tulko, nepaliekot mulkis. Vai pareizāk sakot būtu rakstīts, nepaliekot muļķis. Vēl viens dzejols bez nosaukuma. Ir ādaru acis, kāds fāterim zadzis, kāds garnadzis nadzīgs un garnadzis sacīgs. Sākumā pētījis, kā paparaci, kur fāteris acis, ādaru racis. Lai acīs tam dadzis un plīst viņa vadzis, kas ādzeris zadzis, lai neskatās acīs. Nu fāters ir acīgs uz ādaru traci, uz to, kas tās zadzis, reiz rokā viņš sadzīs. Bet ādaru acis tās fāteris pats ir, reiz Vācijā zadzis, no Vācijas atzīt, vai Vācijā sadzīt, rokā kas zadzis, tā ādaru acis, no fāteris acīgs, lai veltīgs nav tracis par to, kas tās zadzis. Un vēl viens dzejols bez nosaukuma. Tie, kas saka, ka esmu nofrizējies vecis un arī nofrizējies vecs, nezinu, ka es patiesībā frizēju vecumu, un jo vairāk viņi ir, jo vairāk jāfrizē. Īsts dzejols par sliktajiem zēniem un labajām meitenēm, vai arī, kā notiek dzīvē, otrādi. Lutini. Tas, ko tu tagad lutini, tie ir vētras putni, sniegunējas putini, naudas zutnis, gluži kā zutis, tikai pēcpus debesīs stutē, un vērsti mēmi muti, vētras putni. Ai vētras putni, tā vien labi jūtās, svešās sliktsajūtās, tavs tur arī būtu sliktsajūtas. Bet tā vietā tu lutini, vētras putnu, pienāks vētra, lidos apkārt un ķerks, un spānu gals, savā un svešā tumsā ai dziļi tas mērks. Tādi tie sniegi un putni, vētras putni. Nezināmība. Tas Dievs ar mani spēlējas, vai sātans man rīko? Lai ko es būtu vēlējies, ja Dievs, tad tas viens sīkums. Ja agrāk naktī spēlējos ar mēnesi kā pogu, tad tagad naktī dzēlās ass, tas visos manos logos. Klau kārtībnieki, es zvanu tev ar bažām taustu logu. Kaut zvaigznes naktī salutē, es bailēm sāku nogurt, ka mēnesis mani nenodur, ka nedur duns sirdī. Es nezinu vēl, kas to tur, un klusām viņa dzirdī. Bet vienreiz mēnesis vaļās pruks un gulnēs tumšā sētā, no tā vairs vairāk neizmukt, tā bandīta ar rētām. Tas naktī mani novārtēs, un duns iedurs sirdī, un cīņā saķersimies mēs, bet asins man irdīs, un uzplauks peķi ziedošu, un tūkstot svaigas neļķis, bet tomēr viņam piedošu, kad astās mani peļķē, jo pats es arī esmu zvērs, kas naktī jāpiedzirdī, kam tukšās acīs lāsma zvēra, ar kuru tumsu dzirda. Un mazliet par pļavām. Pļava. Es matos tavos mazu pļavu vīšu, un putni staigāsies tur vakarietā. Tad viegli viņiem zvaigznes pārcelšu, jo savādāk vairs nenokļūtām savā vietā. Tas ziedu mezgls, kas siets ir cietur, vairs pavasari projām it nekad no viņiem nelaidīs. Un vērošu es katru vakaru rietu, kā viegli ziedu alpu pār viņiem trīs. Mazliet grafomānijas. Pirmā daļa. Kad nevar aizmigt, vienmēr var skaitīt grafomānus. Pāri žogam nelec, vienīgi staigājas apkārt, kaut ko purpinādam un pierakstīdam piezīmi grāmatiņā. Dažreiz gadās saskaitīt vienu un to pašu divreiz, taču tas ir grēks. Katrs grafomāns Sīzifam seko no citas kalnu puses. Otrā daļa.
Es skrienu, lecu, krītu, peldu un blenžu vientuļos logos, bet tik un tā man mūžība mūžīgi nedodas rokās. Kaut mazāko gabaliņu no viņas reiz nokostu. Es izsaucis neesmu, bet alkaini mokos. Reiz mūžība beidzot no manis, kad nogurs, tā sīknaudas grasi reiz metīs man rokās. 3. daļa. Es pieprasu cieņu šai nopietnā amatā. Kā zivīm nāk pieņi man mūžīga lamātā. Sīzifa mokās, veļot kalnā pašcieņu. Izslīd no rokām un iznāk tikai posaciņas. Es mūžībā brienu, bet mūžība lamatas. Ja tai nepiesienies, kad lejap no kalna tā novaļās neierīpotā grāmatā. 4. daļa. Ja mūžībai nevar ieliekt acīs, es piesiešos klātai, tā kā bacilis. Aizsieršos āķainām baciļa rokām un kratīšos visur tai līdzi. Dievs lūdzos, kad vienreiz man dzīvē izpalīdzi. Izdosies vienreiz man mūžību nogāst, tā manā vietā reiz vātīsies mokās. 100 reizes šturmēja mūžību, bet mūžība nedodas rokās. Mūžības milzu klaipam kaut mazu kancīti nokost, bet mūžība tikai pasmējās un uzcērt, kad grābstos tā man par rokām. Un šis te dzējos laikam ir par mīlestību. Mani tavi neredzami ir dārzi, kā lai visus ziedus, kas tur izaugt varētu, lai pārzina. Tāpēc plūcu riekšām tos un pa vienam arī, lai tu vari sakārtot virknēs novakaros. Ziedu virknes šīs, vajag vienmēr kārtot, tad, kad saule noriet nost, nosarkusi sārta. Visas ziedus uzzināt, visas kārtot kārot. Mēnesis stari vizinās, taviem pleciem pāri. Un šai gaišā karietē vienmēr lekšu iekšā. Teiksi, saule kad rietēs, ziedu vārdus priekšā. Viegls pieskāriens ar bajoneti. Kad lēta viegli sirdis skar, līdz galam nesažņaudzot, šis ābols nesašķīst vēl var, un tālāk viņā sāpes audzē. Bet gadās paisums uzplūdis, vai nomaldījies vilnis, vēl upes krastos nezūd viss, gan bedres ūdeņi ir pilnas, bet vilnis krāsas aizskalo, un gaisā dzestra dvesma, gan saule lētas ūdeņus jau lok, bet es pats pelēks vilnis esmu. Citplanētieši. Tu tikmēr sēdi nobijies un vienmēr kaut kur salsti, bet tikmēr citplanētieši ir nozaguši valsti. Tu ejam skaties novēro, nav atkritumu tvertnes. To norāvuši nost no sienas zaļie kverpļi. Un tagad viņā dziras vir un ģiktis nezināmas. Un mazliet skaudīgi pat ir nodar pat kas krāmi. Bet tomēr neesi to vairs kā aita dumja rāma, lai neizbrīna turpmākais, ko stāsta panorāmā. Ir asfalts arī viņu grausts, to zaļo kverpļa bojāts. Nu kuram citam viņu laust, nu kuram citu bojāt? Nu ne jau pašiem, ne jau mums, nu ne jau bāliņiem. Tas vairāk nav noslēpums, tur nav vainas viņiem. Un pat kā soliņš salausts ir, un laustis leten stabi. Un kaut kas draudīgs tagad virs, mums visiem zaļš, nav labi. Kā mildu nenofenderētie, un neved debesis tālēs. Ar to, ka milda zaļa ir, mums paveicies ir brāli. Kā zināts, kur to jāmeklē, es saku bēdas brāli, bet ir par laimi zaļa tā, varbūt to mierā likstie. Un tā tu sēdi nobijies, un vasarā pat salsti, bet tikmēr citplanētieši ir nozaguši valsti. Ir laikam jābrauc kosmosā, un jāatsit tā nostiem. Kur raķetes, es gribu sākt uz Andromedu posties. Cejols bez nosaukuma. Gadi, savācoties viens aiz otra, aizvien vairāk, paliek aizvien drosmīgāk un nekaunīgāk, un pamazāk sāk badīties. Gadi, reiz sadušosies kādu kopņiki centrāla stacijā uzbrukt un nobadīs pavisam. Rekātam mūziķim gadi vispār bija serivada slepkavs un izsitēja, un ātri ar viņu kādā tumšā naktī tika galā. Aizvien draudīgāki aug mani gadi no sīkiem noziedzniekiem pārvērtušies mafijas bosos. Laikam liktenis mats jau ir izlēmts. Jāgaida, kur tad sūtīs izdarīt pēdējo šāvienu. Vanšu tilts. Vairs neķer neko no šī pura, vien saules vizoņu turēt. Vanšu tilts. Un kāpējus maz drusciņu turēt,
par agru, lai nesāktiet paradīzē burāt, vanšu tilts. Līdz galam nav uzaustas buras, vien debesīs viņas turas, vanšu tilts. Bet varbūt, ka labi, ka burā, vien caurlaist pāris var urrā, vanšu tilts. Ja trauksmaini sanāk mums urrā, te sāpīgi ribās durās. Vanšu tilts, maz puisentiņš debesīs čurā, pie varavīksnes tas turās, vanšu tilts. Un debesu kaķis murrā, un ūsas slapina jūrā, vanšu tilts. Pie debesīm krasti turās, un kā gan lai nenoturās, vanšu tilts. Bet nejaudiet pilnas tās buras, un tāpēc viņš vēl šeit stāv turās, vanšu tilts. Dzejolis par mūžīgām tēmām. Smilšu kūkas. Kur bagātie pirkt kūkas brauc, tas nabagus jau nesatrauc. Nu, lai jau viņi tādi brauc, kas atļauties var daudz par daudz. Man smilšu kūkā priekts ir jaukts, un ceptes tādas varu daudz. Tai virsū zvaigzni uzmest raut, no debesīm jau tur to daudz. Kur bagātie pirkt kūkas brauc, kas nabags, to tas nesatrauc. Bet katies savās kūkās brauc, kas smilšu kādu nesabrauc. Ieradās svētais Pēters, apraudzīt, kā mēs apdzīvojam laiku. Nekā. Pirms vēl esam ievaukušies nākamajā rītdienā, no vakardienas jau esam izmesti ārā. Mans talants. Mans talants balandām galos, izkūst visstiprākā salā, izgaist pirms dziesma ir galā. Mans talants pirms dzimšanas jau ir pa galā. Pagala malās, tas lāstakām galos, un matiem ir galos, un ratiem ir galos. Kad skaties uz malu, tur talants man malās. Mans talants piedzimis nav vēl, bet jau ir pa galam. Bet varbūt viņš pagalēs, dzirkslēs sīkās, un kamēr Dievs pagulēs, tikmēr es drīkstu. Es sīkais, tomēr tik sīkstais. Paldies par uzmanību!